Darījums. Ieveduši bocmani kopkajītē, sargi tūdeļ aizgāja prom. Jūs vēlēties ar mani runāt, Ayrton? Glenarvans sacīja. Jā, milord, bocmanis atbildēja. Ar mani vienu pašu? Jā, taču manuprāt, būtu labāk, ja mūsu sarunā piedalītos majors Makneps un Paganela kungs. Kam būtu labāk? Man. Ayrtons runāja ļoti mierīgi. Glenarvans vērīgi palūkojas uz viņu. Pēc tam viņš lika pasaukt Maknebu un Paganelu, kuri drīz vien ieradās. Mēs klausāmies, Glenarvans sacīja, tiklīdz abi draugi bija apsēdušies pie kopkajītes galda. Padomājis kādu mirkli, Ayrtons sacīja. Milord, ja divi cilvēki noslēdz kādu līgumu vai darījumu, parasti šādos gadījumos piedalās arī liecinieki. Tāpēc es izteicu vēlēšanos, lai šeit būtu Paganela kungs un Maknepa kungs. Vārdu sakot, es piedāvāju jums noslēgt ar mani darījumu. Apradis ar Ayrtona izturēšanos, Glenarvans pat nesarauc uzacis. Lai gan darījums starp viņu un šo cilvēku viņam likās pārāk dīvains. Kāds būtu šis darījums? Gluži parasts, Ayrtons atbildēja. Jūs vēlaties iegūt no manis ziņas, kas varētu jums noderēt. Savukārt es vēlos iegūt no jums solījumus, kas manā stāvoklī daudz ko nozīmē. Vārdu sakot, dots pret dotu, milord. Vai šādi noteikumi jums pieņemami? Kas tās par ziņām? Paganels steidzīgi noprasīja. Nē, Glenarvans viņu pārtrauca. Kas tie par solījumiem? Ayrtons ar galvas mājienu lika saprast, ka viņam Glenarvana jautājums ir skaidrs. Tūlīt es paskaidrošu, kādus solījumus es vēlos iegūt. Vai jūs vēl aizvien, milord, gribat nodot mani angļu varas iestādēm? Jā, Ayrton, un tas būtu taisnīgi. Es to neapstrīdu, bocmanis rāmi atbildēja. Vai jūs nekādā gadījumā nebūtu ar mieru atdot man brīvību? Glenarvans brīdi šaubījās, iekams atbildēja uz tik kategorisku uzdotu jautājumu. No viņa atbildes iespējams būs atkarīgs Harija Granta liktenis. Tomēr pienākuma apziņa likuma priekšā go virsroku un viņš sacīja. Nē, Ayrton, es nevaru atdot jums brīvību. Es nemaz to neprasu, bocmanis lepni atbildēja. Ko tad jūs vēlaties? Kaut ko vidēju, milord, starp karātavām, kas mani gaida, un brīvību, kuru jūs nevarat man dot. Un tas būtu... Izsēdiniet mani kādā neapdzīvotā klusā okeāna salā un atstājiet man tikai pašu nepieciešamāko. Gan es izķepurošos kā mācēdams un iespējams arī nožēlošu grēkus, jo laika man būs diezgan. Pārsteigts par šādu piedāvājumu, Glenarvans uzlūkoja savus draugus, kuri nebilda ne vārda. Padomājis kādu brīdi, viņš atbildēja. Ja es apsolīšu izpildīt jūsu lūgumu, Ayrton, vai jūs pastāstīsiet visu, kas mani interesē? Jā, milord, tas ir visu, ko es zinu par kapteini Grantu un Britāniju. Tikai patiesību? Tikai patiesību. Kas var par to galvot? O, es redzu, kas jūs nomoka, milord. Jums vajadzēs man uzticēties, paļauties uz nodziedznieka vārdu. Tā tas ir, bet ko lai dara? Tāds ir stāvoklis. Jums neatliek nekas cits, kā samierināties vai arī atsacīties no darījuma. Es paļaujos uz jums, Ayrton, Glenarvans mierīgi noteica. Tas būs prātīgi darīts, milord. Turklāt, ja es jūs piekrāpšu, jūs varēsiet man atriepties. Kā? Atbraukt uz manu salu un saņemt mani atkal ciet, jo man taču nebūs nekādas iespējas tik prom no turienes. Ayrtonam bija gatavas atbildes uz visu. Viņš pats devās pretī grūtībām un izvirzīja pret sevi neapstrīdamus argumentus. Bija skaidri redzams, ka viņš izturas pret paša piedāvāto darījumu augstākā mērā godīgi. Nebija nemaz iespējams prasīt lielāku uzticēšanos, un tomēr viņš atrada iespēju lieku reizi pierādīt savu nesautību. Milord un jūs cienījamie kungi, viņš piemetināja, es gribu, lai jūs būtu pārliecināti, ka es spēlēju atklātām kārtīm. Es necenšos jūs maldināt un gribu dot vēl vienu pierādījumu, kas liecinātu, cik godīgi es izturos pret šo darījumu. Es esmu atklāts tāpēc, ka ticu arī jūsu godīgumam.
Runājiet, Ayrton, Glenarvans sacīja. Milord, jūs vēl neesat pieņēmis manu priekšlikumu, un tomēr es nesvārstīdamies atzīstos, ka par Hariju Grantu zinu gaužām maz. Gaužām maz? Glenarvans iesaucās. Jā, Milord, ziņas, kuras es jums varu sniegt, attiecas vienīgi uz mani pašu, un diez vai tās jums palīdzēs nokļūt uz nozaudētajām pēdām. Glenarvana un majora sejas pavīdēja dziļa vilšanās. Viņi bija pārliecināti, ka bocmanim zināms kāds svarīgs noslēpums, bet nu pēkšņi viņš atzīstas, ka viņa sniegtās ziņas iespējams nevienam nebūs vajadzīgas. Vienīgi paganels palika tikpat nesatricināmi mierīgs. Tomēr Ayrtona gatavība nodot savu likteni Glenarvana rokās, bez kādām garantijām aizkustināja klātesošos, īpaši pēc tam, kad bocmanis beigās piemetināja. Tātad, Milord, esmu jūs brīdinājis. Šis darījums būs izdevīgāks man nekā jums. Tas nav svarīgi, Glenarvans atbildēja. Es pieņemu jūsu priekšlikumu, Ayrton, dodu jums vārdu, ka izsēdināšu jūs kādā no klusā okeāna salām. Labi, Milord, bocmanis atbildēja. Vai šis savādnieks bija apmierināts ar Glenarvana lēmumu? Par to varēja šaubīties, jo viņa bezkaislīgajā sejā neatplaiksnīja nekādas jūtas. Šķita, ka viņš runā nevis par sevi, bet kādu citu. Esmu gatavs atbildēt, viņš sacīja. Mēs neuzdosim jums jautājumus, Glenarvans sacīja. Izstāstiet mums visu, ko jūs zināt, Ayrton. Un vispirms pasakiet, kas jūs īsti esat. Kungi, Ayrtons iesāka. Es tiešām esmu Toms Ayrtons, Britānijas bocmanis. 1861. gada 12. martā ar Harija Granta kuģi es atstāju Glāskovu. 14 mēnešus mēs kopā vagojām klusā okeāna ūdeņus, meklēdami piemērotu vietu, kur varētu dibināt skotu koloniju. Harijs Grants bija aicināts veikt diženus darbus, taču mēs bieži vien nesapratāmies. Mūsu raksturi bija gaužām nesaderīgi. Es neprotu pakļauties, bet kad Harijs Grants bija pieņēmis kādu lēmumu, tur vairs neko nevarēja grozīt, Milord. Šis cilvēks bija ciets kā dzels, tik lab pret sevi, kā arī pret citiem. Es tomēr iedrošinājos pret viņu sacelties. Es mēģināju sadumpot komandu un dabūt kuģi savās rokās. Vai es rīkojos pareizi vai ne, šobrīd tas nav svarīgi. Lai nu kā, Harijs Grants bez svārstīšanās izsēdināja mani 1862. Gada 8. aprīlī Austrālijas rietumu krastā. Austrālijas? Majors pārtrauca Ayrtona stāstu. Tātad jūs atstājāt Britāniju, pirms tā iegriezās Kalao ostā, no kurienes par kuģi saņemtas pēdējās ziņas? Jā, bocmanis atbildēja. Kamēr es atrados uz kuģa, Britānija neizmeta enkuru Kaola ostā. Pedija Omūra fermā stāstīju par Kalao vienīgi tāpēc, ka biju to uzzinājis no jums. Turpiniet, Ayrton, Glenarvans sacīja. Tātad es atrados viens pats gandrīz pilnīgi neapdzīvotā krastā, taču tikai 20 jūdzes no pērtas katorgas cietuma. Klīzdams pa piekrasti, es sastapu izbeigušu katorznieku bandu un pievienojos tai. Atļaujiet, Milord, nestāstīt jums par savu dzīvi 2,5 gadu laikā. Pateikšu vienīgi to, ka pieņēmis Bena Džoisa vārdu, es kļuvu par noziedznieku bandas vadoni. 1864. Gada septembrī es ierados īru kolonista fermā un salīgu tur par laukstrādnieku ar savu īsto Ayrtona vārdu. Es gaidīju šai fermā izdevīgu gadījumu, lai sagrābtu kādu kuģi. Tā bija mana karstākā vēlēšanās. Pēc 2 mēnešiem atbrauca Dunkans. Ieradušies fermā, jūs, Milord, izstāstījāt visu par kapteini Grantu. No jūsu stāstes uzzināju to, kas man vēl nebija zināms par Britānijas iegriešanos Kalao ostā 1862. Gada jūnijā, kad es jau 2 mēnešus kā biju izsēdināts krastā. Par atrasto dokumentu, par kuģa bojāju uz 37. Paralēles un beidzot par jūsu nopietnajiem apsvērumiem, kas likuši jums meklēt Hariju Grantu Austrālijas kontinentā. Es nesvārstījos nemirkli. Es nolēmu iegūt Dunkanu, šo brīnišķīgo kuģi,
kam līdzās nevar stāties pat visātrākie britu flotes kuģi. Taču kuģis bija stipri cietis, un tam bija vajadzīgs remonts. Tāpēc es ļāvu jahtai doties uz Melburnu, bet pats pateicis, ka esmu Britānijas bocmanis, kā tas patiesībā arī bija, piedāvājos aizvest jūs uz iedomāto katastrofas vietu Austrālijas austrumu krastā. Tā es vedu jūsu ekspedīciju cauri Viktorijas provincei. Kamēr mana banda brīžam sekoja jums, brīžam virzījās jums pa priekšu. Mani ļaudis izdarīja pie Kemdenas stilta nevajadzīgu noziegumu, jo tik un tā piestājis pie austrumu krasta Dunkans neglābjamību nokļūt manās rokās, bet ar šādu jahtu es kļūtu par okeāna valdnieku. Nemodinādams nekādas aizdomas, es aizvedu jūs līdz Snovijas krastiem. Saindējušies ar gastrolobiju, zirgi un vērši apkrita cits pēc cita. Es ievedu ratus Snovijas purva slīkšņā. Pēc mana ieteikuma vispārējais jums ir zināms, milord. Un varat būt pārliecināts, ka vienīgi Paganela kunga izklaidības dēļ es neesmu Dunkana pavēlnieks. Tas ir viss, mani kungi, ko varu jums pavēstīt. Mans vaļsirdīgais stāsts, diemžēl, nevar jums palīdzēt atrast Harija Granta pēdas. Kā redzat, jūs esat noslēdzis ar mani neizdevīgu darījumu. Bocmanis apklusa, sakrustoja kā parasti rokas uz krūtīm un gaidīja. Glenervans un viņa draugi klusēja. Viņi noskārta, ka šis savādais ļaundaris stāstīja tīru patiesību. Dunkans nebija nonācis viņa rokās vienīgi neparedzēt tas apstākļu sagadīšanās dēļ. Viņa līdzdalībnieki bija ieradušies pie Tufolda līča, par to liecināja katardznieku uzsvārcis, ko bija atradis Glenervans. Šeit saskaņā ar sava barveža pavēli viņi gaidīja jahtu, bet beigu beigās, kad viņiem bija apnicis gaidīt, viņi atkal bez šaubām sāka laupīt un dedzināt jaunās dienvidvēlsas provinces fermas. Pirmais bocmaņa izjautāšana atsāka majors, cerēdams iegūt tuvākas ziņas par Britāniju. Tātad, viņš vaicāja bocmanim, jūs izsēdināja Austrālijas rietumu krastā 1862. Gada aprīlī. Tieši tā. Ayrtons atbildēja. Vai jūs nezināt, kādi bija Harija Granta turpmākie plāni? Tikai aptuveni. Tomēr izstāstiet mums, Ayrton, Glenervans sacīja. Pat šķietami nenozīmīgs fakts var uzvest mūs uz īstajām pēdām. Es varu pateikt vienīgi to mazumiņu, ko es zinu, bocmanis atbildēja. Kapteinim Grantam bija padoma apmeklēt Jaunzēlandi. Kamēr es atrados uz Britānijas, šo savu nodomu viņš vēl nebija izpildījis. Tādējādi nav izslēgts, ka Britānija no Kalau devusies taisnā ceļā uz Jaunzēlandes krastiem. Tas nerunā pretī arī dokumentā norādītajam burinieka boja ejas datumam. 1862. Gada 27. Jūnijam. Skaidrs, Paganels noteica. Bet vārdu paliekās, kas saglabājušās dokumentā, itin nekas nenorāda uz Jaunzēlandi, Glenervans iebilda. Uz to nevaru nekā atbildēt, bocmanis atteica. Labi, Ayrton, Glenervans sacīja, jūs esat turējis savu vārdu un es turēšu savējo. Mēs apspriedīsimies, kādā klusā okeāna salā jūs izsēdināt. Tas man ir pilnīgi vienalga, milord, Ayrtons atbildēja. Ejiet atpakaļ uz savu kajīti un gaidiet mūsu lēmumu, Glenervans paziņoja. Bocmanis aizgāja divu matrožu pavadībā. Šis nelietis vēl varētu kļūt par cilvēku, majors ieminējās. Jā, Glenervans atbildēja, viņš ir gudrs vīrs ar spēcīgu raksturu, tikai savas spējas viņš vēltīs ļauniem darbiem. Bet kā ar Hariju Grantu? Baidos, ka atrast viņu nebūs iespējams, nabaga bērni. Kas gan varētu viņiem pateikt, kur atrodas viņu tēvs? Es varu, Paganels atsaucās. Jā, es. Parasti tik runīgais un nepacietīgais ģeogrāfs Ayrtona pratināšanas laikā nebija bildis gan drīz ne vārda. Viņš tikai klausījās, toties nu pat izteikties kopie vārdi atstāja tik spēcīgu iespaidu, ka Glenervans pat nodribēja. Jūs? Viņš iesaucās. Jūs, Paganels, zinat, kur atrodas kapteinis Grants? Cik nu tas vispār ir iespējams, ģeogrāfs atbildēja. Un kā jūs to uzzinājāt? No tā paša dokumenta. Ā, majors novilka, izteikdams vislielāko neticību. Vispirms uzklausiet, Maknep, Paganels sacīja.
Plecus varēsiet raustīt pēc tam. Es nerunāju par to agrāk, zinādams, ka jūs tik un tā neticēsiet. Turklāt tas arī nemaz nebija vajadzīgs. Ja pat labam es iedrošinos runāt, tad vienīgi tāpēc, ka Ayrtons na viedoklis pilnīgi saskan ar manējo. Tātad Jaunzēlande, Glenarvans vaicāja. Uzklausiet mani un spriediet paši. Paganels atbildēja. Vēstulē iezagusies kļūda, kas mūs izglāba, nebija nejauša vai bija savs pamats. Toreiz, kad rakstīju Glenarvanam diktējot, vārds Zēlande neatlaidīgi urtīja manas smadzenes. Tūlīt jūs uzzināsiet, kāpēc. Atcerieties, mēs visi sēdējām ratos. Maknepis stāstīja lēdijai Helēnai par katorzniekiem un iedeva viņai laikraksta Australian and Zealand gazete, numuru, kurā bija aprakstīta katastrofa pie Camdenas tilta. Brīdī, kad rakstīju vēstuli, šī avīze mētās uz grīdas un bija tā salocīta, ka no tās nosaukuma bija redzami tikai divi balsieni. Šie divi balsieni bija Alanda. Te pēkšņi pār mani nāca apskaidrība. Vārds Alan, taču angļu valodā rakstītajā dokumentā, un līdz šim mēs bijām to tulkoši kā krass. Lai gan patiesībā, tas nav nekas cits kā vārda Zeland, divi pēdējie balsieni. Kas to būtu domājis, Glenarvans iesaucās. Jā, Paganels turpināja dziļi pārliecināts. Šāds skaidrojums man agrāk nebija ienācis prātā, un vai jūs zinat kāpēc? Tāpēc, ka mēs galvenokārt studējām franču dokumentu, jo tas bija pilnīgāks nekā pārējie divi, taču tieši šajā dokumentā trūka šī svarīgā vārda. Ai, ai, majors iesaucās, jums Paganel ir pārlieku un neapvaldīta fantāzija, un jūs viegli aizmirstat savus iepriekšējos skaidrojumus. Jautājiet man, major, esmu gatavs jums atbildēt. Tad sakiet, Maknepis attrauca, ko varētu nozīmēt vārds Austra? To pašu, ko agrāk. Tas nozīmē vienīgi dienvidu puslodes zemes. Labi, un zilbes indi, kuras sākumā mēs tulkojam kā indiāns, indiāņi, bet pēc tam kā indigēnes, iezemieši. Tad klausieties šā vārda trešo un pēdējo tulkojumu, Paganels atbildēja. Tas ir pirmās zilbes no vārda indigens, trūkums. Un kontin, vai tas joprojām ir kontinents, Maknepis iesaucās? Nē, protams, nē, jo Jaunzēlanda ir tikai sala. Kas tad? Glenarvans jautāja. Dārgais lord, Paganels atbildēja. Es tūdien nolasīšu jums dokumentu jaunajā trešajā skaidrojumā, un jūs paši varēsiet spriest. Jums jāievēro tikai divi noteikumi. Pirmkārt, aizmirstiet, cik vispār iespējams agrākos skaidrojumus un atbrīvojiet prātu no iepriekš pieņemtajiem apsvērumiem. Otkārt, ņemiet vērā, ka dažas vietas jums var likties samocītas un iespējams, ka es tās aplam tulkoju, taču šīm vietām nav izšķirošās nozīmes. Starp citu, grūtības man sagādā vārds agonija, kuru es tomēr nekā citādi nevaru iztulkot. Turklāt mans izskaidrojums pamatojas uz franču valodā uzrakstīto dokumentu un neaizmirstiet, ka to ir rakstījis anglis, kas varēja arī nezināt dažas franču valodas nianses. Bet tagad klausieties, es sāku. Un Paganels skaidri izrunādams katru balsienu nolasīja. 1862. gada 27. jūnijā trīsmastu kuģis Britānija no Glāzgavas pēc ilgas agonijas avarēja dienvidu jūrās pie Jaunzēlandes krastiem, angliski Zēland. Diviem matrožiem un kapteinim Grantam izdevās sasniegt krastu. Šeit, patstāvīgi ciesdami nežēlīgu trūkumu, viņi iemeta šo dokumentu garuma un 37 grādu 11 minūšu platuma grādos. Sniedziet viņam palīdzību, citādi viņi būs pazuduši. Paganels apklusa, viņa skaidrojums bija pieļaujams, taču tieši tāpēc, ka šķita tikpat patiesīgs kā visi iepriekšēja, tas varēja būt arī kļūdēns. Glenarvans un majors pat nemēģinātu apstrīdēt, tā kā Britānijas pēdas nebija atrastas nec Patagonijas krastos, nec Austrālijas piekrastē, kur abas šīs zemes šķērsoja 37. paralēle, priekšroka bez šaubām bija dodama Jaunzēlandei. Šis pēdējais Paganela apsvērums ietekmēja draugus visvairāk. Bet sakiet, Paganel, Glenarvans ierunājas, kāpēc vesels divus mēnešus jūs slēpāt no mums savu jauno skaidrojumu?
tāpēc, ka negribēju jums dot vēl tas cerības. Turklāt mēs jau tāpat braucām uz Oklendu, kas atrodas tieši dokumentā norādītajos platuma grādos. Bet pēc tam, kad mēs novirzījāmies no kursa, kāpēc tad jūs nekā neteicāt? Tāpēc, ka mans jaunais dokumenta skaidrojums, lai cik pareizs tas būtu, nevar glābt kapteini Grantu. Kāpēc jūs tā domājat, Paganel? Ja kapteinis Grants tiešām cietis avāriju pie Jaunzēlandes krastiem, un kopš tā laika jau pagājuši veseli divi gadi, tad tas nozīmē, ka viņš vainu gājis bojā jūras viļņos, vai arī kļuvis par zēlandiešu upari. Un kādi būtu jūsu secinājumi? Glenarvans jautāja. Manuprāt, varbūt varētu atrast avarējušās Britānijas paliekas, bet katastrofā cietušie jūrnieki neglābjami gājuši bojā. Vairs ne vārda par to, dārgie draugi, Glenarvans noteica, un atļaujiet man izvēlēties piemērotu brīdi, lai paziņotu šo skumjo vēsti kapteiņa Granta bērniem.